BMW G30 550 benzīns, V8, M63. Mainīsim šitam zinājam sveces, eļu, antifrīzus visus. Gaisa filtrs, ātrumkārbā filtrs, aizdedzes sveces, salona filtrs, eļas filtrs, reduktoros eļa, sadales kārbā, slotiņas un bremžu aizsarga aizmugurējā. Pirmā svece izskrūvēta. Vizuāli te nekādu baigo atšķirību nevar redzēt, tā kā sveces mainām profilakses pēc. Un ļoti svarīgs moments ir jauno sveci pievilkt ar pareiziem ņūtoniem. Šajā gadījumā 23 ņūtonmetri, tā kā metam iekšā. Sveces viss samainīts. Tagad var likt atpakaļ šito gaisa kasti. Visu te izpūst smuki, iztīrīt. Tā lai nav nekāda putekļa. Un likt iekšā šitos skaistos K&N filtrus. Šitas ir Rīgā 11. Ātrumkārbai karteris noņemts. Izskatās viss tur iekšā ļoti smuki. Te vecais karteris. Kaut kāda spīdamiņa tur ir nedaudz, bet tas viss ir normas robežās, kā jābūt. Un te ir jaunais karteris. Viss sagatavots. Liksim virsū. Ātrumkārbai jaunais karteris virsū. Tagad jālaiž iekšā eļļa. Eļļa ātrumkārbā uzsildīta. Tagad jāsagaida, kad viņi tikai sāk pilēt. Un tad līmenis būs korekts. Tai lēnām pilīt, tad būs super līmenis. Un tad varēs visu skrūvēt ciet. Tā kā ar ātrumkārbu pagaidām visu. Ķersimies klāt priekšējam reduktoram, tad aizmugurējam. Sūcam ārā no sadales kārbas eļu. Eļas visus samainītus. Aizmugurējā reduktorā. Sadales kārbā. Ātrumkārbā. Priekšā reduktorā. Pašā motorā. Tā kā tagad jāliek virsū pannas un jālaiž lejā. Bremžu aizsargi nomainīti. Priekšējām bremzēm arī apkopa sataisīta. Viss tas smuki satīrīts. Tā kā varēs mierīgu sirdi braukt. Visas eļas, visi filtri, viss samainīts. Bremzēm arī mazā apkopīta uztaisīta. Tā kā tagad var doties testdrēvā. Testdrēvs veikts. Viss darbojas vienkārši ideāli. Tā kā pat darbiem, kas tika sadarīts, dzinējā eļa nomainīta, visi filtri, tad priekšējā reduktorā eļa, ātrumkārbā eļa ar visu filtru lielo pannu, tad sadales kārbā un aizmugurējā reduktorā. Kā arī bremzēm tika veikta tāda apkopes darbība, tur viss tika satīrīts no visiem putekļiem, viss tur tā
iesmērēts ar speciālu smēru, lai nečīkst. Tā kā tagad varēs vasaras sezonu mierīgu sirdi gāzt.